Latvāns savulaik ievazāts no Krievijas kā lobbarības smiltenes nodā tagad tas izplaties apten 280 hektāru platībā. Ir platības, kur tiešām cilvēki ir cīnījušies un nīcinājuši katru gadu apkarošo Latvāni. Jā, protams, tās platības samazinās, bet ir arī īpašnieki, kas to nav darījuši, un tās platības iet plašumā un vairumā. Drustu pagasta vadītājs atzīst, ka cīņa ir gandrīz vai nebeidzama. Tvāni var arī nopļaut un ziedkopus var nocirst, bet, kā es iepriekš teicu, sakne neaiziet bojā, un viņš var veidot no jaunas dzīt lapas un jaunas rozetes veidoties. Un viņš jau, tas latvānis ir, kā varētu teikt, gudrs augs viņš. Šogad nolems lielāko daļu latvāņu lauku smiglot. Iedzīvotāji tiek īpaši brīdināti, uz lauku tiks lietot inde. Miglošanas laikā, jā, protams, kad nedoties šīs teritorijās un nebradāt pa šiem latvāņiem un viņus neaiztikt, bet to jau arī mēs iesakam nedarīt jebkurā gadījumā, vai viņa indē vai nē. Nu, un, kā zinām, teritorijas tiek norobežotas uz indēšanu, brīdinājuma zīmes ir, iedzīvotājiem acis vaļā un skatāmies, kur ejam, kur liekam kāju un ko mēs aiztiekam. Pēc miglošanas rezultāts nebūs uzreiz redzams. Latvāna miglojot divreiz gadā, pilnībā to var iznīdēt pēc aptuveni 3 gadiem. Arī pati miglošana nav viegli īstenojama. Nosacījumi, lai process izdotos, ir daudz. Jāievēro herbicīdiem noteiktājies datu drošību lapā noteikumi ir jāievēro, lai lietas nelīst vējš, lai nav pārāk spēcīgs. Un nogaidīšanas periods. Valsts augu aizsardzības dienas tā stāsta, ka latvāns ir sastopams gandrīz visur Latvijā, visvairāk Vidzemē. Kopējā platība Latvijā ir vairāk nekā 11 tūkstoši hektāru, kas būtu pielīdzināms aptuveni 15 tūkstošiem futbola laukumiem. Viņš ir ļoti bīstams cilvēkiem, jo saskarsmē ar latvāni rodas apdegumi, kas ir, nu, kā mēs sakam, ir ķīmiski apdegumi, kas ir ļoti sāpīgi, lēni dzīstoši un var tiešām nodarīt lielu postu veselībai, lielu. Atbilstoši valdības noteikumiem iedzīvotājiem ir pienākums savā īpašumā invazīvos augu sugas, tostarp latvānu, iznīcināt. Neret pašvaldības nosūta arī informatīvas vēstules, un ja tas netiek ņemts vērā, latvāņu apkarošana veic paši, piestādot rēķinu zemes īpašniekiem. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija.